Esiet sveicināti! Šis ir raidījums Laimīgs un vesels, un man ir liels prieks, ka esat kopā ar mums. Šajā raidījumā jums atklāsim jaunāko par sirds veselības pārbaudes iespējām, un lai šo raidījumu padarītu vēl sirsnīgāku, mums būs arī kāds īpašs viesis, tautā mīlēts kungs. Kurš tas būs, to tūdaļ pat arī noskaidrosim. Es jau neesmu tāds kā visi citi, kas pa krogiem šlenderē. Jo es jau neesmu tāds kā visi citi, kas pa krogiem šlenderē. Aber! Nu, apērk vienu kvartelīti, vienu, otru, trešo! Vienu savā gultiņā. Nu, apērk vienu kvartelīti, vienu savā gultiņā. Mīļo skatītāji, man jāatklāja, kas būs šī raidījuma nākošais viesis. Bet es ceru, ka redzot mani, jūs bez grūtībām uzmanēsiet un redzot, ka vēl es smējos. Kad tas ir nenopietnis cilvēks, nenopietnis tāpat kā es, būtībā sirsnīgs, būtībā vitamīns visai nācijai. Būs raidījuma īpašais viesis Jānis Paukštello. Izmet no apziņas tāds vārds slimība, izmet vecums, izmet nedienas, tikai mīlestība, pozitīvais skaistums viss. Evaldu Valteru garu novēl tev, Jānī. Latviešu aktieris Jānis Paukštello ir filmējies vairāk nekā 30 filmās, uzstājies uz Dailes teātra skatuves un pazīstams kā kvarteta mūžīgais unisons dziedātājs. Arī šodien viņš ir arvien nenopietni nopietnis. Man ir tāds teiciens, ka es vispirms esmu par skolotājiem, par daktariem un tikai pēc tam par aktieriem. Un es esmu tas cilvēks, ar kuru pēdējos 18-20 gadus daktieri ņēmušies diezgan pieklājīgi. Un īstenībā es saprotu, kāda ir viņa sūtība riktīgā uz šīs pasaules, ka viņa ir tie, uz ko var paļauties reizēm pat vairāk kā uz mācītāju. Jānim Paukštello mūža laikā bijušas vairākas nopietnas traumas – kājas, muguras un sirds. Pirms dažiem gadiem Jānim sirds asinsvados ievietojas stentus, tādēļ rūpes par sirds veselību viņam ir jo īpaši svarīgas. Tad, kad man lika stents, man patiešām bija grūti un es saprotu, ka šeit, ka tev sāpēja sirds. Un tā ir esam izturīgi, bet es ātros un tad viņi man iespēcēja, saka, es paliešu mājās. Viņi teica, nē, Jāni, es ar vēdbrauksim uz stradiņiem un tad tikai tur pusstundi tev pavadīsim būs mājās. Uzreiz uz galda un divas stents iekšā. Un tā meitene, tā daktere bija tik priecīga, ka viņi tad stents ielika. Diezgan labi viņi priecājās. Un viņi tur bezkaunīgi runāja, viņi beidz Paukštellot runāt. Bet man ir tāda runāšana nenopietna, arī nopietnās situācijās. Lai pārbaudītu sirdi un sastādītu pārdomātu turpmāko izmeklējumu plānu, Jānis Paukštello dodas vizītē pie savas ģimenes ārstes Vizmas Vecvērdiņas. Jā, labdien, Jāni. Prieks jūs redzēt. Nu, es atkal esmu tā retā reiz, kad es esmu pie jums. Jā. Ilgi neesat bijis, un tāpēc es jums gribētu nozīmēt uz papildus izmeklējumiem. Sāksim ar parastajām asins analīzēm, tur sirdi izmeklēsim, kardiogrammu. Holter monitorēšanu vajadzētu veikt, tad ehokardiogramu vajadzētu uztaisīt. Tad un pat pēdējā izmeklēšana, vadoties no veiktajiem izmeklēšanu rezultātiem, būtu magnētisko rezonansu paskatīties. Sāksim ar visiem holesterīna rādītājiem, un jāsaprot, kādi šie rādītāji ir. Nu, bišķiņ laikam mums bija tur pirms gadiem. Bija. Tur nebija bišķiņ, tur bija drusciņ vairāk, un tāpēc jāsāk holesterīna līmeni mazināt ar vienkāršām lietām, ar diētu. Tātad, lai sāktu secīgu izmeklēšanu un noteiktu organisma veselības vispārējo stāvokli, Jānim veic asins analīzes. Ievilkšu kā bēzā, lai teksulīt. 70% iedzīvotāju vecumā no 25 līdz 74 gadiem ir paaugstināts holesterīna līmenis. Augsts holesterīna līmenis ir viens no riska faktoriem saslimšanai ar sirds un asinsvadu jeb kardiovaskulārajām slimībām. Kardiovaskulārā riska pakāpi katram pacientam individuāli izvērtē ģimenes ārsts. Savukārt kardiovaskulāro slimību riska novērtēšanai izmanto tā saukto score jeb sistemātiska koronārā riska izvērtēšanas sistēma. To nosaka pēc 5
kritērijiem – dzimuma, vecuma, smēķēšanas paradumiem, asinsspiediena līmeņa un kopējā holesterīna daudzuma. Holesterīna līmeni iedala zema un augsta blīvuma rādītājos. Lai holesterīna līmeņa analīzes būtu maksimāli precīzākās, tās ir jānodod tukšā dūšā. Mūsdienu laboratorijās ar augstas klases iekārtām analīžu rezultāti ir ātri un precīzi. Kad analīzes ir veiktas, kā nākamo izmeklējumu Jānim daktere ir nozīmējusi sirds izmeklējumu ar elektrokardiografijas metodi. Tagad ir jāpun mierīgi, ne? Elektrokardiogrāfija sniedz svarīgu informāciju par iespējamām akūtas išēmijas pazīmēm pacientiem ar sāpēm krūtīs, nopietniem sirds ritma traucējumiem, atsevišķu sirds daļu palielināšanos un citām sūdzībām. Kā nākamo, Jānim veic veloergometriju. Tā ir diagnostikas metode fiziskās tolerances novērtēšanai, jeb fiziskās slodzes tests ar elektrokardiogrammas reģistrēšanu. Šitai programmai ir tāda funkcija, ja? Tāds bonus ir, ka slodzes laika es varu uzreiz rakstīt slēdzienu. Slodzi es esmu pierinājis. Es varu uz otrā stundā 2 km nopeldēt. Nu, pirms 4 gadiem es varēju 2,5, 2,8, bet tagad ir tā. Kad tev jaunāji cilvēki ir garām un tu peli no visu spēku, un nesaprot, kāpēc viņi peli tev garām. Slodzes testu veic ar veloergometru – speciālu velosipēdam līdzīgu trenažieri, kurš ir aprīkots ar iekārtām, kas kontrolē elektrokardiogrammas, izvērtē sirds frekvenci, mēra arteriālo asinsspiedienu, kā arī vēro, kādas izmaiņas ir pēc slodzes. Izturbījums ir normāla līmeni, vidēja līmeni. Nekas sliktas nav izturbējis. Ar slodzi visi ir radītēji šī to trai lapusīti. Jā, jūs varat apskatīties mierīgi, jā, daktere apskatīs visu. Holesterīnu ir jāpārkārt. Ar jau veiktajiem izmeklējumiem Jāni sagaida kardioloģa, ehokardiogrāfijas speciāliste, daktere Ilze Zandarte. Ko jūs pats sakat par sevi? Īstenībā man viss normāli, tikai tie divi stenti. Divi stenti? Jā. Stenti ielikti 2012. Gadā. Jā. Šobrīd ir kādas sūdzības par sirdi? Jūgaties labi, nu, viss ir kārtīgi. Es šodien nopeldēju 1800 metrus. Jā, ļoti. Uz otrā stundā. Sarunas gaitā daktere Ilze Zandarte iepazīstas ar asins analīžu rezultātiem un secina, ka Jānim ir palielināts holesterīna līmenis. Uz vietas kabinetā daktere veic ehokardiografijas izmeklējumu. Tā ir sirds manā? Šitā burbulē? Jau jau labi burbulē. Ehokardiogrāfija ir ultraskaņas izmeklēšanas metode, ar kuras palīdzību var atklāt iedzimtas un iegūtas sirdskaitas, novērtēt sirds struktūras un to funkcionālo stāvokli. Pretenzija nav pret eho rezultātu. Viss ir kārtībā. Sirds strādā labi, vārstulis arī, bet analīzēs holesterīns nav labs. Holesterīna līmeņa paaugstināšanās apdraud visus asinsvadus. Ja ir konstatēta problēma sirds asinsvados, tad noteikti būtu ieteicams arī pārbaudīt galvas un kakla asinsvadus, kur arī šīs te holesterīna plātnes varētu atrasties. Tad jādzer zāles? Divus vajadzētu mazināt. Jā, holesterīna zāles obligāti jums jālieto. Ārste rekomendē sekot dzīvesveidam un turpināt pareizi sportot. Savukārt, lai novērtētu sirds ritma traucējumus 24 stundu laikā, Jānim tiek uzlikta holtera monitoringa ierīce, kas veselu diennakti mērīs viņa sirdsdarbību. Ierīce veic 24 stundu elektrokardiogrammas pierakstu ar datorizētu apstrādi, kas palīdz atklāt sirds bojājuma pazīmes, ritma un vadīšanas traucējumus ilgākā laika posmā, palīdz novērtēt to smagumu pakāpi un ārstēšanas nepieciešamību. Es jau visiem daktariem vispār ticu. Katrs daktars jau tev dod to labāko un ir daktari Ilze. Man pateica vienu nopietnu lietu par holesterīnu. Nu, tad laikam būs jāpievērš lielāku uzmanību, laikam ar kustībām neies sauri. Būs laikam kāds tablets jārīko. Tā kā kardioloģi ieteica veikt galvas un kakla asinsvadu pārbaudi, Jānis dodas pie neiroloģes Ilzes Seržantes. Tā kā jūs ir nosūtījis kardiologs sakarā ar to, ka anamnēzē ir biežas sirds asinsvadu notikumi, tad paskatīsimies ar sonoskopijas metodi jūsu asinsvadas. Neiroloģi veic Doppler ultranoskopiju galvas un kakla asinsvadiem, lai varētu konstatēt iespējamās aterosklerotiskās izmaiņas, artēriju sieniņās un asins plūsmas izmaiņas. Varbūt sakot, tagad skatoties labās puses miega artēriju, mēs redzam, ka ir nelielas aterosklerotiskas plātnītes, kas mazliet asinsvadā lumenu sašaurina, bet būtiski
asins plūsmas ātrumu neietekmē. Tas nozīmē, ka asinīs būtu jāseko holesterīnam, cukura līmenim, no tam pašam spiedienam jācenšas viņu noturēt normas robežās, jo arī tas var bojāt asins dzieniņas iekšējo slāni. Tās rekomendācijas būtu turpināt antiagregantu un statīnu terapiju, turpināt atrasties terapeitu uzraudzībā un sekot līdz dzīvesveidam un režīmam. Paldies, dektēr. Tas man bija pirmo reizi šāds piedzīvums. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Vēl Jānim ir nozīmēts sirds magnētiskās rezonances izmeklējums. Magnētiskā rezonance ir mūsdienīga un ļoti informatīva diagnostiskā metode. Cilvēka ķermeņa un orgānu šķērsgriezuma attēli tiek iegūti ar magnētiskā lauka radioviļņu palīdzību. Šī metode ir ļoti precīza un daudzos gadījumos sniedz plašāku informāciju nekā citi izmeklējumi. Tur burkšķinu būs daudz reizes jāievēl kāpa. Bet komandas būs tā, ka ielpot, izelpot un aizturēt. Man jāklausi jums? Jums jāklausi. Nedrīkst. Vienkārši klausieties, kad būs ielpot, izelpot un aizturēt. Un tu cenšaties riktīgi aizturēt, tā lai mums nav jāatkārto. Magnētiskās rezonances izmeklējums ļauj iegūt sirds attēlus bez radioaktīvā starojuma. Izmeklējumā izmanto radioviļņus, magnētisko lauku un datoru, lai izveidotu orgānu un audu attēlus. Ielpojam, izelpojam, aizturam elpu. Magnētiskās rezonances izmeklējums ļauj bez radioaktīvā starojuma iegūt multifunkcionālus sirds attēlus, kuri speciālistam palīdz novērtēt sirds struktūras un funkciju. Te, kur var paskatīties, kā jūs sirsniņi darbojās, re, kur visi muki, kur saraujās. Un kur man tie stenti ir? Stentus te nevar redzēt. Te var redzēt ļoti smuki, kur kā plūst asins, pilnīgi tā, kur var aiziet. Uz galveno asins var... Kosmosu, ne? Kosmosu? Nē, īsti nē, jūs ķermenis. Tā kā viss ir ļoti smuki, rētas arī nekādas nav. Vienīgais, ka šodien vajadzētu ūdeni vairāk padzert. Tīri kontrastvielas dēļ, bet darīt visu, ko varat. Ierobežojumi nekādu nav. Magnētisko rezonanci parasti nozīmē pacientam pēc pārslimotu miokarda infarkta, lai novērtētu, cik ir plaša rēta, kāda ir sirds funkcija, vai kaut kas tālāk ir darāms vai nepieciešams. Šis izmeklējums ir piemērots pilnīgi visiem vecumiem, bez ierobežojuma, sākot no jaundzimušajiem līdz pat ļoti pieklājīgam vecumam. Jaundzimušajiem tas ir svarīgi, lai atklātu iedzimtās sirdskaits vai arī kontrola pēc operatīvas korekcijas, lai novērtētu gan funkciju, gan arī pēcoperācijas rezultātu. Mēs šeit varam novērtēt funkciju un vai ir iespējams kaut ko labot un glābt vispār. Pacientiem pēc miokardītiem mēs redzam fokusiņus, kur ir rētas veidojās, kur ir tūska, cik akūts ir process un arī varam kontrolēt dinamikā. Magnētiskā rezonance mums ļauj ļoti precīzi redzēt un ļoti detalizēt izvērtēt, kurā vietā atrodas, cik plašs ir bojājums un arī novērtēt tālāko risku pacientiem. Magnētiskā rezonance kaitējumu nenes, bet ir jāseko līdzi nieru funkcijām. Pārsvarā visiem sirds izmeklējumiem mēs izmantojam kontrastvielu un tā ietekmē nieru funkciju. Līdz ar to, ja tā ir samazināta, mēs šo izmeklējumu nevaram veikt. Sirdi jārūpējās katru dienu un visādos veidos, gan ar fiziskām aktivitātēm, gan ar uzturu, gan ar labām emocijām. Jānis jau sākotnēji mums vēstīja, ka ilgstoši ar sevi cīnās, lai uzveiktu liekāsvaru problēmas, kā arī kardioloģa daktere Ilze Zandarte norādīja nepieciešamībai sakot holesterīna līmeni asinīs, tādēļ Jānis dodas uz vizīti pie dietoloģis daktaras Lailas Mējas. Man ir tā, ka es nervozēju, ja? Es nevaru saprast, cik es apēdu. Jā, es varu tā ātri paēst un nesaprast, cik es esmu ēdu. Dietoloģi sarunas laikā izvaicā Jāni par viņu ēšanas paradumiem. Jānis nav kārs uz saldumiem, bet uz kārtīgu latviešu ēdienu gan. Un tagad pasakiet no emocionāli, no sirds. Jūs nedomājat par veselību, ne par ko, kas jums garšo, kādu ēdienu? Gribas man ēst? Patīk masālīts lasis, siļķi ar biespientu trehnu un kartupeļiem. Un tad man, no kā es ļoti atturos no ceptiem kartupeļiem un tos sīpolu, kad ir sacepti. Jā, nu. Un tad piedzer vēl kefiju vai paneņas un neko vairāk.
Dietoloģi Jānim iesaka vidusjūras diētu, dozējot dārzeņus un augļus pareizās proporcijās. Jūs dārzeņu sēdat ritīgi daudz. Jūs ņemat jebko gurķi, tomāti, bietes, kāposti. Ziemā jūs varat saldēt uz dārzeņus, visādus. Tad jūs ņemat skaistu zivs gabaliņu un tad šie būtu jūsu griķi vai mieži vai tam līdzīgi, bet tā kā jums ir jāzaudē svars, jūs varbūt apēdīsiet šo porciju nedaudz mazāku. Un olīveļu jūs lietojat diezgan brīvi, tā jums patiesībā nav jāierobežo. Tas ir nepareizi priekšstati, ka ir jābaidās no visām eļļām, jo olīveļa tiešām arī palīdz šai sirds veselībai, tas ir absolūti pierādīts. Ārste rekomendē vairāk uzturā lietot pareizi sabalansētas olbaltumvielas, zīvis, sarkano gaļu, dārzeņus, nevis ceptas uz pannas, bet tvaicētas vai gatavotas cepeškrāsnī. Jā, šī informācija bija ļoti laba. Un, protams, vispārējais man bija arī sirdi. Dr. Ilze pārbaudīja. Piedošanas aizmirs viņas uzvārdu, bet Dr. Ilze un viņa. Man patīk tas dr. Nopietnums acīs, kad viņa palīdz ļoti nopietni, kad saprot, ka nav ko spirināties vairāk pretīm, ka viņa ir dr. Svēta lietiem. Es esmu saprotis, ka es esmu tādā sadījā, ka man ir jāņem šie norādījumi vērā. Pēc visu izmeklējumu veikšanas Jānis dodas noslēguma vizītē pie savas ģimenes ārstes, dakteres Vizmas Vecvērdiņas. Man prieks jums redzēt, Jāni. Labdien. Rezultāti. Nu, kā jums gāja pa šo laiku? Es jau sapratu, ka es būšu tādā medicīniskā lejpatrējā. Tā arī bija. Tā arī bija? Jā. Nu, traki nebija. Nē, nu, kulta mīļoku apmīļots un bargiem statieniem tad, kad vajag. Ir paaugstināts holesterīna līmenis. Nu, jā. Tas jau ir un salīdzinoši. Mēs varam paskatīties ar 2015. Gadu. Jāsaka, tā tas cipars ir nedaudz audzis. Tāpēc būs jāuzraksta holesterīna līmeni mazinoši medikamenti. Mm-hmm. Jānim ir arī samazināts D vitamīna līmenis, ko vajadzēs uzņemt papildus zāļu veidā. Taču kopumā sirds izmeklējumi ir apmierinoši. Tagad analizējot tos rezultātus, es teikšu tā, ka ir labi. Ir labi, tikai jāturpina tās pašas rekomendācijas, jāpadzer būtu cītīgu zāles un nākošajā tikšanās mums jāplāno ir pēc kādiem 4 mēnešiem. Un, protams, stingri ievērojam to, nu, es teikšu tā, varbūt iespēja robežās to, ko ir noteicis diētas ārsts. Mm-hmm. Un tad jau rezultāts arī būs. Un, protams, fiziskās aktivitātes kustamies, peldam, nojojam, skrienam, vienalga ko, bet kustamies. Jā. Kustība ir dzīvība. Kad visas pārbaudes veiktas, Jānim jāatceras un jāievēro visi ārsta norādījumi, lai turpmāk saudzētu savu sirds veselību. Ar pacientu Jāni mēs esam pazīstami jau, mēs tā rēķinājām, gadus 18. Tiešām uzskatu, ka es esmu viņa ģimenes ārsts, jo es zinu viņa bērnus jau no dzimšanas, es zinu viņa sievu jau krietni pirms tā mirkļa, kad Jānis ar viņu bija pazīstami. Ļoti svarīgi tam pacientam un arī Jānim būt līdzastīgam un saprast to savu veselības problēmu. Un ja viņš saprot un ja pacients ir līdzastīgs, tad arī rezultāts ir. Nu, es jau saku, ka es ar milzīgu piekritu, jo man jau tie galvenie cilvēki pasaulē ir skolotāji un daktēri. Un ticiet šiem dievēņģeļiem zemesirsu, jo viņi ir paši labākie. Mēs jūs, dakteri, mīlam Paukštello, noteikti. Es noņemu cepu jūs priekšā. Paldies jums. Tātad skaidrs ir viens. Pareizi ēdam, pareizi kustamies un rūpējamies par savu sirdi. Tikmēr liels prieks, ka esam saņēmuši daudzus jautājumus no jums, mīļie skatītāji, par redzes korekcijas iespējām. Tādēļ, lai noskaidrotu aktuālos jautājumus, dodamies pie certificētas oftalmoloģes Ilzes Šveidukas. Redzes korekcijas iespējas ir vairākas, vispopulārākā ir lāzera korekcijas metode, bet ir arī cits korekcijas veids, tās ir intraokulārās kolamēra lēcas. Mēs tieši šo metodi esam izvēlējušies, kā ļoti drošu un labu metodi. Tiek nevis noņemts redzenes pamatslānis, bet tiek ievietot papildus lēca acis iekšpusē. Atšķirībā no lāzera operācijas, šī metode ir atgriezeniska, kas ir viens no lielākajiem plusiem minētajam redzes korekcijas veidam. Citam cilvēkam ir biezāka redzenība, citam ir plānāka, citam ir lielākas zīlītes, sausākas acis. Tad atkarībā no šiem apsvērumiem viena vai otra metode ir vairāk piemērota. Ar intraokulāro lēcu mēs varam koriģēt
līdz mīnus 16 dioptrijām un līdz plus 8 dioptrijām. Jebkuram cilvēkam, kuram ir, tiksim, nav absolūti laba redzība, kuram būtu nepieciešamas brilles vai kontaktlēcis, ir nepieciešama pilna izmeklēšana, lai izvērtētu, vai vispār kaut ko tur var darīt, izņemot kā ar brillēm vai kontaktlēcām. Un pie pilnas izmeklēšanas, protams, pieder vienkārši redzes asuma un refrakcijas pārbaude. Tad mēs pārbaudām arī acis iekšpusē, kas notiek. Ja? Novērtējam tīklenu stāvokli, ja tur viss ir kārtībā un ja pēc dioptrijām sanāk, ka varētu it kā domāt par korekciju, tad ir jāmēra radzenes biezums un visi tie saucamie acis biometriskie rādītāji, tas nozīmē priekšējās kameras dziļums un acis abo garums. Izvērtējot iegūtos pārbaužu rezultātus, pacientam pasūta individuāli pielāgotu implantu. Pastāstiet Sulpa Solītim, kā notiek pati operācija, ar ko tad pacientam ir jārēķinās, kas notiek tās laikā? Operācija notiek parasti vietējā anestēzijā. Cilvēks, kurš nāk uz operāciju, iestājas dienas stacionārā un mēs operējam īstā lielajā operācijas zālē. Operācija ir nesāpīga un vienai actiņā ilgst tā caurmērā apmēram 20 minūtes. Redzes asums parādās nākamo dienu laikā pēc operācijas. Tāpēc pēc operācijas periodā nav vēlams aci pārpūlēt, doties uz darbu vai strādāt pie datora. Turpmāko mēnesi pacients atrodas ārsta kontrolē. Pats galvenais iegūms ir tas, ka šī metode ir atgriezeniska. Mēs nepieciešamības gadījumā, ja kaut kas notiek ar actiņu vai kaut kas mainās, vispār mēs varam šo te implantu izņemt un nomainīt uz citu vai vienkārši atgriezties pie iepriekšējās situācijas. Veicot šo operāciju, tas acs veselums un stiprums netiek izjaukts un izmainīts. Operācija ir nopietns solis acis redzes korekcijā, taču no tā nav jābaidās, un to mums apliecina arī Evija. Daktere, veicot operāciju, nevienu instrumentu nerāda. Pacientam tādā ziņā, ka neviens instruments nešķērso redzes asi. Tas nozīmē, ka mēs neredzam, kurā brīdī lēca tiek ievadīta acī, kurā brīdī tiek izdarīts grieziens, ar kuru lēca tiek ievadīta. Tā kā daktere jau minēja, ka operācija ir nesāpīga, ir sapilnēta anestezējoša piliena, actiņa tajā brīdī ir nejūtīga, tad tiešām neredzēt, nejust, neko operācijas laikā nevar. Implantu mēs no malas neredzam, un arī subjektīvi es viņu nejūtu, ka viņš ir manā acī iekšā. Un actiņas ir atgūšās, un arī šobrīd vairs sausumu neizjūtu. Manuprāt, burvīgs pieredzes stāsts. Rezumējot, varbūt kādi ieteikumi, iedrošinājumu vārdi mūsu skatītājiem, kuri arī iespējams mēģina rast risinājumus savām redzes problēmām. Es vēlētos tiešām iedrošināt pacientus, nebaidīties, atnākt pārbaudīties, varbūt tiešām ir vērts padomāt par refraktīvo ķirurģiju, jo tiešām uzlabojas mazliet arī dzīves kvalitāte, nav šie te ierobežojumi, kas ir lietojot kontaktlēcas vai brilles, un bieži vien pacientiem saku, jo lielāka tūredzības, tālredzības vai astigmatisma pakāpe, jo jūtamāks ir rezultāts. Paldies, ka bijāt kopā ar mums arī šajā reizē. Pirms no jums atvados, kā ierasts, aicinu ielūkoties jaunākajā Ievas veselības izdevumā. Lasi, kā tikt pie onkologa 10 dienās. Vēl uzzini, ko ēst, ja izņemts žultspūslis un kāpēc kalcijs kaitē sirdī. Aktuāli vīrusu sezonā, kā bez zālēm atbrīvoties no iesnām. Vēlu burvīgu un rudenīgu nedēļas nogali. Mēs ar jums kā ierasts tiekamies jau pēc nedēļas. Uz tikšanos!